Šajā nedēļā darbu uzsāka ģenerāla prokurora vadītā komisija, kurai pēc mēneša jāsniedz vērtējums par to, vai korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieks Normunds Vilnīts var turpināt vadīt šo iestādi. Turpinās arī konflikti biroja iekšienē. Šodien Juta Strīķa disciplināri sodīta ar rājienu, jo viņa esot morāli kaitējusi valstī. Kādu kaitējumu nodarījis otrs knapa priekšnieka vietnieks Alvis Vilks vēl meklē, tādēļ pret viņu sākto lietu pagarināja vēl uz mēnesi. Šie notikumi pagaidām ir tikai gara daudzpunkti konfliktā, kas ilgs nu jau gadu. Vai situācijai līdzētu knaba neatkarības palielināšana, skaidro Inga Šņora. Kad pagājušā gada 1. aprīlī knaba priekšnieks Normunds Vilnītis parakstīja izmaiņas biroja reglamentā par reģionālo nodaļu veidošanu, tā bija eļļas ieliešana gruzdošā konflikta ugunskurā. Un jau gadu sabiedrība saņem pietiekami skaidrus signālus, ka knaba vadība nav vienota. Iestādes vadītājs faktiski uzspiež kaut kādu reorganizāciju, kas nav neloģiska pēc būtības, nedz arī saskaņot knaba iekšēnē, manuprāt, nav normāli un norāda uz nopietnām problēmām Vilnīša darbības stilā. Labu priekšnieku nav. Es esmu tāds priekšnieks, kā tas esmu, ja, un noteikti savādāks nekā lielākais vairums priekšnieku. Šā gada laikā reorganizācijas plāns vairāk kārt ir pārsūdzēts, līdz atcelts pavisam. Uz premjera galda nonākusi virkne sūdzību no knaba amatpersonām. Vairākos ģenerāla prokuratūras departamentos tika veiktas un veic arī joprojām pārbaudes gan pēc knaba vadības, gan biroja darbinieku iesniegumiem. To vidū sūdzība, kurā apkopoti daudzi desmiti pārmetumu un iespējami pārkāpumu attiecībā uz Vilnīša darbu. Paralēli tam, birojā spriedzi uztur nemitīga disciplināra lietu rosināšana. Atkārtot to juridisko, faktoloģisko konstrukciju, kā ir nonākts līdz secinājumam, ka sniedzot interviju, vienu no intervijām tieši bez cenzūras, nevis kādu citu, es esmu nodarījis morālu kaitējumu valstī, acīm redzot Latvijas Republikai, es nespēšu to atkārtot. Un kāda ir tam visam jēga un mērķis? Pieļauju, ka jebkura mana atbilde nebūs tik precīza, kā to varētu sniegt Vilnīts. Vilnīša kungs uzreiz arī pateica, ka sankcijas būs ļoti bargas. Es domāju, ka līdz ar to arī šī disciplināra lietas norises faktiski tikai formāla procedūra. Notiekošais rāda, ja pietiek spēka un izturības, konflikti ir knaba raksturojoša iezīme. Turklāt neatkarīgi no tā, vai premjers ir Kalvītis, bet knaba vada Loskutovs, vai valdību vada Dombrovskis, bet knaba Vilnītis. Tikai šoreiz konflikts izplaties arī biroja iekšienē. Es uzskatu, ka mēs joprojām nezinām tos patiesos cēloņus, kādēļ šis konflikts visdažādākajā formā izpaužās un nedomāju, ka tur ir kaut kādi subjektīvi cēloņi, tur viena vai otra samatpersonas rakstura iezīmes, tur ir pavisam citi cēloņi, kurus mēs pašreiz nezinām. Pagaidām publiski starp minējumiem par konfliktu cēloņiem ir gan personālīcīņas, gan plaši interpretējamā likumdošana. Pat tiesu prakse par pāraudzības īstenošanu valsts institūcijās ir visai pretrunīga. Knap gadījumā jau gadiem ilgi nav skaidri pateikts, cik tālu premjeras kā knap pāraugs drīkst iejaukties iestādes darbā. Bet iešana uz pilnīgi neatkarīgas iestādes statusu nav atbalstāma, uzskata Maizītis. Tas modelis kāds ir knabam šajā brīdī noteikti visoptimālākais un nedrīkst izveidoties arī tāda izmeklēšanas iestāde, kas ir apveltīta ar operatīvās darbības iespējām, kuru nevienam nav tiesības ne pakontrolēt, ne dot norādījumus. Cits jautājums, kādā veidā tas notiek. Un tā ir tā nesakārtotā daļa. Knaba pats ar savu attīstības koncepciju šobrīd iesaka uzlabot priekšnieku izvēlēšanās kārtību. Bet tālāk lemts starp pāraudzības precizēšanu vai arī iešanu uz neatkarīgas iestādes statusu. Ja valsts un likumdevējs uzskata, ka birojam ir jāatstāj partiju finansēšanas un aģitācijas kontrole, tad būtu jāiet uz neatkarīgas iestādes. Es visu laiku esmu bijis lielāks biroja neatkarības piekritējs un arī aizstāvis.
Līdz brīdim, kad mēs redzējām, ka Vilnīša kunga darbība faktiski nevis sekmēja iestādes darbības uzlabošanu, bet to kavē. Bet es domāju, ka tomēr diskusija par knabu neatkarīgāku statusu vajadzētu būt. Drīzāk noslēdzamies par to, ka tam jābūt, ka knabam jābūt ir neatkarīgai iestādei. Ir jāatrisina visi, teiksim, spēku līdzsvara jautājumi par to, kā mēs uzraugam, lai knāps, teiksim, nu, nerīkojas prettiesiski, kā mēs varam nodrošināt visus šos kontrolas mehānismus, bet ir, nu, teiksim, šī te politiskā ēna ir jānoceļ nedaudz nost no biroja. Bet premjeras Dombrovskis pagaidām neredz vairāk plusu vienam vai otram knapa sakārtošanas virzienam, uzsverot, ka dienas kārtībā ir abu izvērtēšana. Tiesa gan līdzinējā pieredze liecina, ka politiķiem ir grūti vai teju neiespējami vienoties par jautājumiem, kas saistīti ar knapa darbu.